Re, viss ēters ir te! Jelgava ir Latvijas pirmā prezidenta Jāņa Čakstes dzimtā pilsēta, arī nākamie Latvijas prezidenti cieši saistīti ar Zemgali. Šodien Jāņa Čakstes jubilejā viņam veltītā pieminekļa pakājē tika atklāts prezidentu skvērs, kura tapšanā piedalījās arī agrākie valsts prezidenti. No Jelgavas turpina Mandara Līcīte. Zemgalē izauguši vairāki mūsu valsts prezidenti. Viens no viņiem Latvijas pirmais prezidents, pārliecināts demokrāts Jānis Čaksta, arī nākamie Gustavs Zemgales, Alberts Kviesis un Kārlis Ulmanis, cieši saistīti ar Zemgales novadu. Katrs no šiem prezidentiem reprezentē savu laiku un katrs ir devis savu pienesumu mūsu kopējam labumam. Čakstes dzīves stāsts ir par prasmu uzņemties atbildību, uzticību ideāliem, kalpošanu sabiedrībai un latviskās pašapziņas veicināšanu. Čakstes dzimtas mazmazmeita Kristīna Čaksta uzsver, ka tieši dzimtas vērtības visdziļāk ietekmē katru no mums, kāda esam kā personības un kādas izvēles izdaram dzīvē. Ar vecastēvu Gustava Zemgala dzimtā liktajiem vērtību pamatiem joprojām lepojas arī viņa dzimta Amerikā. Mans vecvectēvs Jānis savā dzimšanas dienā sēž uz mākoņu maliņu, ar plašu smaidu un saka mums visiem iedvesmoši, strādājiet tālāk. Viņš ir mūsu ģimenē, viņš tika saukts par dadeņu. Viņš mums ir pamata elements mūsu visu bērnu, mazbērnu stāstos. Dzirdējam par slavino sensi un katram ir, man liekas, tāds pienākums sajūt, kā saka, aizstāvēt, stāstīt tālāk par vecvectēvu panākumiem. Valsts prezidenta institūcija šogad svin savu simtgadi. Prezidents skverā katras prezidentūras laikam par godu kuplos ozols. Kopš neatkarības atjaunošanas mūsu valstī bijuši 5 prezidenti. Šis ir mans pirmais izbrauciens, un es lepojos ar to, ka tieši šodien es saņemu spēks un dodos atkal cīņā. Katram jāiestād viens koks, ja, un tas ir ļoti būtiski, jo koks pārdzīvo mūs. Ja, un ozolam noteikti ir zināms simbolika latviešiem, un tieši ozols es ceru augstismās kāds 1000 gadus. Ja. Laiks tāds, ja acīm redzot, kad tas ir ļoti svarīgi šajā brīdī, lai koki aug un dzīvo ilgāk par tiem cilvēkiem. Lai mēs to vēsturi labāk zinātu, kaut arī viņi ir jauno laiku vēsturi zināmā mērā, ja, bet tomēr, lai mēs to ikdienā atgādinātu par mūsu valstsvīriem, par mūsu prezidentiem, par citiem, par citiem cilvēkiem. Un es domāju, ka šis prezidentu skvērs, kas šeit ir izveidots līdzās pirmā Latvijas valsts prezidenta piemineklim, būs ļoti simboliski. Bijušie prezidenti ir darbojušies pēc savas labākās sirdsapziņas, centušies mūsu valsts celt. Jānis Čaksta mēģis teikt, ja ko dara, tad tā, lai būtu skaisti. Un prezidenta aleja ir kā atgādinājums par Latvijas neatkarības ceļu no Čakstas līdz šodienai. Mandara Līcīte, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.